Esiet sveicināti raidījumā Zaļā gaisma. Šoreiz raidījumā veiksim eksperimentu, cik vienkārši ir piereģistrēt elektroskrējēju, lai ar to varētu piedalīties ceļu satiksmē. Parunāsim par to, kas ir pašapkalpošanās autoservis, bet raidījuma noslēgumā parunāsim par senu problēmu – aplokšņaugām. Jau iepriekš esam stāstījuši, ka no 1. Aprīļa ceļu satiksmē drīkstēs piedalīties ar tādiem elektroskrēteņiem, kas ir reģistrēti ceļu satiksmes drošības direkcijā. Mēs nolēmām pārbaudīt, cik šis process ir vienkāršs un kādi dokumenti ir nepieciešami, lai to paveiktu. Čau, Tom! Čau, čau! Šodien augsts ārā, man baterija jau nobeidzās. Elektroskrēteni ir iespējams reģistrēt divos veidos. Attālināti, izmantojot ECSDD pakalpojumus vai arī dodoties uz kādu no apkalpošanas centriem klātienē. Izvēlamies otro variantu, ņemot palīgā kolēģi, kuram pieder vēl nereģistrēts skrējēju. Bet līdz 1. aprīlim izrādās man tu numuru vajag, citādi nevarēs braukt vairāk. Jā, izmaiņas noteikumos, jā. Nu, tā runā un zibenīgi, jā. Es jau tā pārsvarā ziemā nebraucu šito baigi augsti un riepas arī nav redzējumi, bet, nu, varbūt noder. Bet, nu, vasara tuvojās arī. Nu, jā, es ceru, ka vasarā viņu varētu izmantot. Pats vispār daudz pārvietojies ar šādu veidu braucamo? Zini, sanāca vairāk, tad, kad pirms 5 gadiem man sieviņu uzdāvināja, viņš skaties baigi stilīgs un kaut kas neredzētu. Tagad, ja visiem tādi ir, tas vairs, man vairs tik daudz nav vajadzīgs. Tad, ja. Bet, jā, tā kā man viņu uzdāvināja, man īsti nav nekad dokumenta. Tas vienīgais tā. Es nezinu, vai ar to es tikšu cauri, varbūt man vajadzēja kaut kāds, nezinu, pirkšanas datus vai kas, bet man nekā nav. Skatīsimies, vai vispār var šitādi iziet. Tad saprotu, ka tev pilnīgi nav nekādas pieredzes. Nē. Es laik domāju, ka tāds bērni braucamais, bet izrādās kaut kas baigi nopietnis. Nu labi, vēlēšu tev veiksmi reģistrācijā, un tad jau pārnāsim pēc tam. Labi, es izstāstīšu, kā man iet. Ierodoties klātienē, pirmais solis, kas jādara, jādodas uz skrējēju numuru salīdzināšanu. Tas nepieciešams, lai CSDD darbinieki pārliecinātos, ka braucamais nav zagts un šobrīd netiek meklēts. Ja ar to viss ir kārtībā, tiek izpētīti skrējēju tehniskie parametri. Kad šī informācija ir iegūta, atliek vien doties uz kāsi un par reģistrācijas procesu samaksāt. Forši, man tagad ir skrējēju reģistrēts, es davīju numuru, es domāju, kur es redzēju tās cipars, tā es atcerējos, man durvju atstāts ir tikai citādākajā secībā, tā vidējā rinda. Jā, tā. Un samaksāju par šo 9,10 €, par ko es biju pārsteigts, ka nedara autovadītāja apliecību, lai piereģistrētu, bet ir vajadzīga ID karte vai pase, to man vajadzēja braukt pakaļ. Tā, un šeit ir, jā, tā informācija, ja es atbraucu uz CSDD, tad bildi šeit sataisīju uz vietas, šito visu varot izdarīt arī attālināt, tad pašam ir jāsabildē viss, lai var redzēt to serijas numurs nosaukumu, un tās svarīgākās lietas, ko pievērš uzmanību, lai jūs tās uzlīmītas, kas ir uz elektroskūtera, tur ir rakstīts maksimālais ātrums, un jauda nedrīkst pārsniegt 1000 vats, manējiem, tur laikam 250 bija vai kaut kas tamlīdzīgs, un jā, rekomendējumu, nu, 4 reizes mazāk vēl, ja, tā vajadzīgā jauda. Un šeit ir rakstīts, jā, tātad es apstiprinu, kā elektroskrējēju kopējā jauda nepārsniedz 1000 vatus un 25 km/h nevar ātrāk braukt. Nav sēdvietas, jo citiem ir arī tas, kur tā sēdvieta ir, nedrīkst pārsniegt 54 cm no zemes. Paredzēts vienam cilvēkam. Nu, skrējējs ir aprīkots ar stūri vai roku atbalstu, nu, tur principā viss, lai vizuāli viņš izskatītos pēc skrējēju un ir arī. Ko citi darot nepareizi, piemēram, reģistrē paši ECSDD, nevis nofotografē savu skrējēju, bet ieliek neko internetu veikalu, piemēram, nu, tas nedara, ja, tad šī reģistrācija tiek atteikta un ir jāuzņem bildi, lai var redzēt gan to skrējēju, gan arī tās uzlīmītas, kas ir rakstīts, un aizņem apskatīties, kā tas manā gadījumā izskatās. Tas, ko man skatījās, lūk, šeit ir tā svarīgākā lieta, ja, te ir tas uzlīmītes.
Te ir rakstīts, jā, gan ražotājs, tur ir tie ierobežojumi, un te ir pierakstīts, jā, ka viņš nepārsniedz 25 km/h. Varbūt no kalna būs ātrāk, bet tas, ko ražotājs ir paredzējis. Vēl jau ar kāju var atspērties, ja tā dušīga porziņa kāja, varbūt vēl ātrāk var pabraukt, bet nu tā, pilsētas vajadzībām pietiks, viss kārtībā. Jā, nu to pārbaudes izturēju, tur tā kā viss ir kārtībā, šo varēju reģistrēt, tas nekas, ka man, teiksim, nav nekāda pirkšanas dokumenta līdzi, jo, nu, es nekad neglabāju, es nedomāju, ka viņus vajadzēs. Jā, un tagad ir tas svarīgākais, ir numurs. Numuru nevar izvēlēties, tas nāk vienkārši pēc kārtas, jā, tas, kas bija, tas jāņem. Vārdu arī nevar uzrakstīt virsū, diemžēl, ja nu sākās jau it kā ar manu burti, bet nav līdz galam. Un tagad pats svarīgākais, jā, tagad jāuzliek virsū, un es prasīju, ja es uzlīmēju otrādi kājām gaisā, tad neskaitās, tad man dos citu uzlīmīt vēl, ar ko vajadzēs strādāt. Kopējais secinājums tāds, ka elektroskrējteņu reģistrācija nav ne sarežģīts, ne pārāk garš process. Protams, jārēķinās ar to, ka var būt rindis. Aizņēmu laiku apmēram, nu es nezinu, 10-15 minūtes, ne pārāk daudz, ja es būtu paņēmis līdz dokumentus, būtu vēl ātrāk. Kopumā viss forši. Man pārsteidz, ka tad nav tāda rinda, jo taču ļoti daudziem tāda ir, un es baigi maz esmu redzējis, kuram tas numuriņš virsū ir. Tas man vienīgais tā pārsteidz. Varbūt skolā visu vēl, kuriem jāreģistrē braucam. Nu jā, varētu būt. Klau, bet vispār 5 zvaigznīšu vērtējumā, cik zvaigznītes tu dod, cik tas sarežģīti ir šis te process? Gan laika ziņā. 5 tas ir sarežģīti vai? Jā, 5 ir sarežģīti. Nu, tad viena zvaigznīte, nav sarežģīti. Jā, šis bija viegls uzdevums. Te viss izdara tavā vietā. Jā, es domāju, es arī pats varētu šo pierģistrēt, tikai es biju par slinku, lai gaidītu, kad man to uzlīmu atsūtīšu. Bet tad saprotu, viņi pa pastu nāk, un es dzīvoju diezgan tālu, kamēr atsūtīs, tad būtu baigi ilgais laiks. Jā. Ceļu satiksmes drošības direkcija no šī gada sākuma līdz 20. martam bija iesniegusi jau 2439 elektroskrējteņu reģistrācijas uzlīmes. Elektroskrējteņu reģistrācija gan attiecas nevien uz privātpersonām, bet ir uz pakalpojumu sniedzējiem, kas nodrošina šos mikromobilitātes līdzekļus. Uzņēmuma Bolt vecākais skrējteņu operācijas speciālists Latvijā Valts Mārgi norāda, šobrīd CSDD datubāzē ir reģistrēta gandrīz 2000 šādu veidu braucamiem. Uz doto brīdi jau CSDD databāzē ir reģistrēti vairāk kā 1800 skrējteņi, un tad, jā, tas reģistrācijas process uz mūsu skrējteņiem izskatās, ka viena ir šī te reģistrācijas numurzīme uz skrējteņa priekšējā rāmja, un tātad holografiskā uzlīme ar aizsargu elementu, kas tātad paslēpta skrējteņī, lai mazinātu vandālismu risku šādā veidā šīs te uzlīmes pazaudējot. Bolt pārstāvis uzskata, ka reģistrācija ir vajadzīga, lai pasargātu pašus elektroskrējteņu vadītājus, kaut vai pret zādzībām. Viņš arī norāda, ka uzņēmuma Bolt skrējteņi ir aprīkot ar modernām izsekošanas sistēmām. Skatāmies uz to pozitīvi, bet nu, ja mēs skatāmies uz nelaimes gadījumu identificēšanu, tad mēlos atgādināt, ka jau no pirmsākumiem katrs mūsu skrējtenis ir aprīkots gan ar savu unikālo identifikācijas numuru, šajā gadījumā tas ir vai QR kods vai arī rāmju numurs, un tātad arī ar GPS sistēmu. Tas tātad palīdz mums identificēt un atrast ikvienu skrējteni mūsu sistēmās, redzēt, kur tas atrodas un pārbaudīt jebkuru braucienu, ar ko šis skrējtenis ir veids. Un tad, ja ir jāsaprot, kur ir cēlies nelaimes gadījums, jāizpēta to, tad arī tikai ar šo informāciju mēs esam bijuši spējīgi to darīt kopdarbā ar valsts policiju. Tad es domāju, ka vairāk šis te reģistrācijas process kalpo kā kontrols mehānisms. Ņemot vērā faktu, ka straujiem soļiem tuvojas aprīlis, ieteikums neatlikt savu elektroskrējteņu reģistrāciju uz pēdējo brīdi. Parastais autovadītājs automobiļu remontu uzticēs speciālistiem servisos, kur par automobili parūpēsies. Bet gadījumā, ja jūs auto vēlaties labot paši, bet no vietas, kur to darīt, ir parādījusies opcija – pašapkalpošanās autoservis. Kas tas ir, to skaidrosim turpinājumā. Ja automobilim konstatējam kādu tehnisku defektu vai nepilnību, ierasta lieta, ka vedam to uz servisu, kur speciālists par to parūpēsies. Ir gan arī alternatīva iespēja. Auto remontēt pašam, un daudziem arī patīk pašiem darboties. Bet ja nav īsti kur, nav savu garāžu, piemēram, tad var doties arī uz pašapkalpošanās servisu. Tāds ir arī Valmierā. Tā idejas autors stāst, izveidot šādu vietu, kur ik viens auto īpašnieks pats varētu salabot savu auto, pamudināja draugi. Ideja jau patiesībā sen
tika tā kā akumulēta, nezinu, izdomāt. Rēzeknē līdzīgs servis, kur arī pašapkalpošanās ir. Un man arī draugi, paziņas, daži partneri prasīja, vai nav vieta, kur varētu paši šoferi savas mašīnas apkalpot, nezinu. Nu, elementārs mazs tāds kā remonts, nezinu, ziemā nolaustas plasmas vai spuldzītes samainīt vai, nu, vienkārši apkopt mašīnu. Tiesa gan, pirms braukt uz šādu servisu, automašīnas saimniekiem ir kritiski jāizvērtē savas spējas, vai viņš varēs novērst konkrēto mašīnas defektu. Lai neiznāk tā, ka izjaukt savu auto mākam, bet pēc remonta pāris skrūvs paliek pāri. Nu, tas būtu ļoti, ļoti ieteicams, jo nu, cilvēki ir dažādi, tas spējas mums katram ir savas, ja? Bet vajag arī apzināties, nu, ka šeit nav spēļu kaste, smilškaste, ja, kur spēlēties, tad ir kaut kas jāsaprot. Protams, drošības instrukcijas visas vienmēr visas tiek pastāstīts. Arī es pats sākumā parādu visu, kā tas jādara, kā tas izskatās, tāpēc nu, liek satraukties arī nav par ko. Bet nu, cilvēkam jāapzinās savu spēju noteikti. Kas tad būtu tās lietas, ko cilvēkiem ņemt vērā pirms doties uz šādām vietām, labot savu auto? Uldis Brizovskis skaidro, ka sākumā pietiek ar to, ja atbrauc un konstatē problēmas, kas mašīnai ir radušās. Pēc tam tad arī var doties uz autodaļu veikalu, lai nepieciešamās detaļas iegādātos. Teorētiski nav nekas vajadzīgs. Var atbraukt vienkārši konstatēt, kas ir vainas mašīnai. Ja, nu, ja vajag, varu palīdzēt, iziet ātri cauri, pastīties, kas vajadzīgs, kas nē. Un tad jau attiecīgi detaļas var nopirkt nu, jebkurā rezerves daļa tīklā vai vietā, kur tirgo rezerves daļas. Nu, viņi jau pēc mašīnas atrod vajadzīgo detaļu un iedod. Pašapkalpošanās servisa Valmierā darbu sāk vien marta sākumā, un tā idejas autors saka, ka interese jau ir liela. Par nākotni vai plānots paplašināties, to gan vēl pāragri spriest. Īstenībā ļoti liela interese ir galvenokārt piekdienas, sestdienas, svētdienas, kad visiem pēc darba ir, bet ir daudz cilvēku. Ir arī tādi, kas jau ir advancētāki un brauc uz lielākiem remontiem, nu, kas paši saprot, ir bijuši mehāniķi vai kā savādāk. Tā kā ir interese, jā. Protams, skatīsimies pēc apstākļiem. Ja būs cilvēkiem tiešām ļoti liela interese, tad varbūt nolgosim kādu cilvēku, kas visu laiku klātīm ir, kas uzmanto visu, un tad noteikti arī paplašināsimies, protams, jā. Lai varētu izmantot šī servisa pakalpojumus, iepriekš nepieciešams sazināties un pieteikties. Servisa izmaksas atkarīgas no tā, cik ilgu laiku aizņems automašīnas remonts. Raidījuma noslēgumā parunāsim par kādu cenu un visiem zinām problēmu. Proti, ēnu ekonomika taksometra nozarē, par kur tiek runāts jau vairākus gadus. Kas gadu laikā šajā nozarē ir mainījies, to skaidrosim, uzzinājot atbildīgās iestādes. Sabiedrības uzmanība tam, cik godprātīgi taksometru firmas maksā nodokļus gan par saviem darbiniekiem, gan pašu taksometru uzņēmumu darbību, piemēram, neieslēdzot skaitītāju un neiesniedzot čekus klientiem par notikušo braucienu, pievērst jau vismaz 10 gadus. Valsts ieņēmuma dienesta nodokļu veicināšanas pārvaldes direktors skaidro, ka salīdzinot ar situāciju pirms dažiem gadiem, taksometru uzņēmumi ir kļuvuši godprātīgāki. Pilnīgi noteikti situācija ir būtiski uzlabojusies. Ja mēs paskatāmies 5 vai 10 gadus atpakaļ, tās sēnas šai nozarē bija stipri lielākas. Šajā laikā ir gan veikti virkni administrēšanas pasākumu, gan būtiskas normatīvā akta regulējuma izmaiņas ieviestas. Līdz ar to tās iespējas strādāt ēnās nu, ir samazinājušās, bet joprojām darāmā tur ir daudz, jo šai nozarei, diemžēl, ir bijis tipiski censties strādāt ēnās, un joprojām daļa nozares to arī cenšas turpināt. Viņai piekrīt arī Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes loceklis Jānis Lielpēteris. Gadu laikā ir ieviesti dažādi tehnoloģiskie risinājumi, lai taksometru kompānijas būtu vieglāk uzmanīt. Jāsaka tā, ka, protams, ēnu ekonomikas problemātika šajā nozarē ir tiešām liela, un šeit tāda varētu teikt pēdējā būtiskā aplaise tika veikta 2019. Gadā, kad organizācija Business Against Shadow Economy, biznes pret ēnu ekonomiku, arī veica šo te pētījumu par to, kāda ir ēnu ekonomikas apmēra šajā industrijā un nonāca pie secinājuma, ka tie var būt līdz pat 80% no kopējā industrijas tātad apmēra. Un tas, protams, ir milzīgs īpatsvars.
Taču tajā pašā laikā jāsaka, ka, protams, kopš 2019. gada tā situācija pavisam noteikti ir attīstījusies, un noteikti arī no tāda patērētāja un klienta viedokļa kopš 19. gada stipri vairāk tiek izmantot arī šie te platformu pakalpojumi, kuros no tāda ēnu ekonomikas aktivitāte pavisam noteikti ir mazāk. Valsts ieņēmumu dienesta pārstāvis skaidro, ka tiek izmantot arī online datu saņemšanu no taksometru platformām, kas ir ieguvums, lai spētu izkontrolēt negodprātīgos taksistus. Sākumā tas bija reizi mēnesī, mēs saņēmām. Sākot ar 21. gada vidu, mēs katru dienu saņemam datus no platformām un no taksometru skaitītājiem. Un šis mums deva tādu brīnišķīgu iespēju, nu tādā online režīmā reālā laika režīmā sekot līdzi to uzņēmumu darbībai, kas strādā caur platformām, un ļoti ātri reaģēt, uzrunāt. Un tieši šo pēdējo gadu laikā ir būtiski uzlabojusies nodokļu nomaksas disciplīna. Salīdzinot ar 2019. gadu, piemēram, pagājušā gadā uz pusi ir pieauguši nodokļu ieņēmumi no šīs nozares. Nebūtu no tā, ka Latvija ir vienīgā valsts, kur šajā nozarē valda ēnu ekonomika. Arī Francijas galvaspilsētā Parīzē ir daļa taksometru vadītāja, kas nevēlas, lai maksājums par braucienu būtu redzams uzraugošajām iestādēm. Tas ir tāds nozeres, pat ne Latvijas fenomens, bet jau plašāks fenomens. Patiešām dažādās valstīs ir šie dažādi risinājumi meklēti. Un tā kā jau es minēju šī online datu saņemšana, tas nebija tāds Latvijas izgudrojums. Nu, mēs arī skatījāmies citu valstu pieredzi. Bet kas tad būtu tās lietas, ko darīt, lai nākotnē ēnu ekonomikas īpatsvars būtu arvien mazāks? Savs redzējums uz veicamajiem darbiem ir visām uzrunātajām pusēm. Noteikti ir dzirdēts par tātad jauno ēnu ekonomikas ierobežošanas pasākumu plānu, kas ir sācis darboties nu pat gada sākumā. Un tur šie uzsveri uz ēnu ekonomiku kopumā un arī tā skaitā taksometru nozari tas ietekmēs. Tātad uzsveri ir uz caurspīdīgumu un uz informācijas pieejamību. Jo vairāk ir saprotams katram vienam uzņēmējam un privātpersonai, ka viņa šis labklājības līmenis, finansu līdzekļu aprita, ka viņa ir redzama, jo vairāk ir šis preventīvais efekts, ka patiešām personas domā un rēķinās par to un pieņem lēmumus, tomēr varbūt iet tajā tā baltās ekonomikas virzienā. Situācija taksometru nozarē gadu laikā ir mainījusies. Galvenais ir turpināt strādāt ar mērķi, lai arī nākotnē atbildīgās institūcijas spētu veiksmīgi tikt galā ar ēnu ekonomiku. Skaidrs, ka tādā taksometru nozares kontekstā tā aina tik tiešām nav vienkārši tieši ņemot vērā to, ka nozare tādā pēdējo 10 gadu griezumā ir radikāli evolucionējusi, un tāda viena no galvenajām atziņām arī man pašam personīgi tiešām saistās ar to, ka, nu, teiksim tā, šīm publiskās pārvaldes un politikas veidotāju piedāvātajiem risinājumiem tik tiešām ir jāskatās jau tādā nākotnes attīstības virzienā. Jo, proti, ja mēs šodienas acīm raugoties, teiksim tā, meklējam risinājumus kādām problēmām, kas iestājās jau pirms 3 gadiem, tad visticamāk, ka tajā brīdī, kad mēs tiksim cauri tam garajam diskusiju procesam, visiem vajadzīgajiem, teiksim tā, formalitātēm likumdošanas procesā, visticamāk, ka šis risinājums jau priekš tās tā brīža situācijas jau būs novecojis. Savukārt uzņēmumu Bolt vecākais operācijas speciālists Nils Kacers stāst, ka uzņēmums arī iesaistās ar dažādām idejām, lai ēnu ekonomiku nozarē mazinātu. Viena no šādām idejām – taksometru vienotais reģistrs. Tiekoties ar valsts institūcijām un noturot sarunas, izstrādājām būtiskus risinājumus, kuriem iesaistīto pušu ieskatā bija īstenībā liela ietekme uz ēnu ekonomikas samazināšanu nākotnē. No tiem viens bija vienots taksometru nozares reģistrs. Ar šā palīdzību mēs veicinātu caurspīdīgumu un faktiski apvienotu vairāku datu avotus un nodrošinātu datu analīzi. Dabūt analīzes iespējas vienā reģistrā. Ar šo reģistru mēs vienkāršotu atsevišķus administrīvos procesus, kā piemēram licencēšanu vai pārkāpumu kontroli, un dotu iespēju datus salīdzināt dažādos laika griezumos. Sižet noslēgumā vēl pārdomām, kas liecina par to, cik ļoti taksometru vadītāji mīl savu profesiju un ir gatavi ziedot savu laiku tās dēļ. Valsts ieņēmumu dienesta mājaslapā ir pieejama informācija par profesiju, par profesijām, par atalgojumu, nostrādātām stundām, katrā profesija un tā tālāk un joprojām. Un tur ir vairāk kā 2500 profesiju. Interesanti, kurā vietā tad mums ir taksometru vadītāji.
Taksometru vadītāja, rēķinot ar pēc stundas tarifa likmes, ir 9. zemāk atalgotā profesija no visām mūsu valstī esošajām 2500 profesijām. Tā kā drusku pasmaidot, varētu teikt, ka nu, tiešām cilvēki atrauj no sevis, un lai tikai varētu strādāt šajā jomā un šos pakalpojumus izpildīt. Gadījumā, ja jūsu uzņēmumā samaksa par paveikto darbu nenotiek godīgi, nomaksājot nodokļus, aicinājums neklusēt par to un ziņot. Šajā raidījumā tas ir arī viss. Paldies, ka skatījāties, un tiekamies jaunākamreiz. Un atcerieties, ka pēc ziemas ir vērts pārbaudīt automašīnas tehnisko stāvokli.